Mani sauc Līga, un uz Inkaunteru devos, lai atbrīvotos no mugurdiska strūces atstātajām sekām. Decembrī man plīsa mugurkaula disks, un kā rezultātā man pāris dienas bija jāparāpo, un es nevarēju gulēt vairāk par 4 stundām diennaktī, un nevarēju sēdēt. Es gribēju pilnībā tikt vaļā no tā visa. Es lūdzu Dievu un dzēru zāles, un 3 mēnešu laikā man bija uzlabojumi, bet nelīdz galam. Es gribēju atbrīvoties no diskomforta pilnībā. Un vēl man bija pārņēmuši tādas nekontrolējumas uzmācīgas domas, ka tu esi sakauts un nekas nemainīsies. Un tā sajūta bija tāda, ka kaujas laukā, kur tu esi, kur nevienā brīdī tev nav atelpas brīža, lai tu varētu atpūsties visu laiku, tu esi tādā spriedzē. Un līdz ar to arī sākās nervu sistēmas traucējumi. Mirkšanājās labā acis un bija jāskien uz tualeti daudz, ļoti daudz, 20 reizes dienā. Un manī bija iezagušās arī domas, ka es vairs nevaru liecināt cilvēkiem pilnā mērā, jo es taču esmu slima un garīgi nospiesta. Un spiediens bija tik liels, ka man bija vajadzīgs spēks. Un es to spēku nevarēju dabūt, un es braucu uz Inkaunteru. Anketā pie nepiedošanas Dievs man uzrādīja tomēr, kad es neesmu piedevusi patēvam, un kad bērnībā viņš izturējās pret mani vēsāk un citādāk kā pret saviem īstajiem bērniem. Un arī tieši viņām es uzrakstīju mīlestības vēstuli, kurā es atklāti pastāstīju par to, ko es esmu jūtis bērnībā, un to, ka es viņu mīlu. Gribu arī to pateikt viņam dzīvē, jo ne es, ne viņš, mēs viens otram to nekad neesam teikuši. Un Svētais Gars arī tomēr uzrādīja, kad nav piedots tētim, jo viņš, mamma no viņa aizgāja, kad man vēl nebija gads. Man likās, normāli, tas viss, es to saradusi. Bet tomēr Svētais Gars uzrādīja, kad man ir tāda nepiedošana, ka viņš necīnījās tomēr mūsu satikt nekad, mani satikt. Piedeva gan patēvam, gan tētim. Un izrādījās arī, ka ir nepiedošana Dievam, jo es esmu domājusi, kāpēc man ir tā slimība gadiem, kāpēc viņš man nedziedina. Un līdz ar to bija izveidojusies nepiedošana. Un es piedevu sev par šādām domām un arī Dievam. Un tā kā līdz galam es nebiju piedevusi patēvam un tētim, tad arī Dievu kā mīļo tētes sirdī nebija tā kā dabūjis līdz galam. Un atbraucot mājās, es tā arī domāju, ka es personīgajā laikā viņu sauc par Dievu, par kungu, bet par mīļo tēti nekad. Un kaut es zināju, ka esmu viņa mīļais bērns. Un pie atjaunotā stāvokļa kalpotājs runāja, ka mēs esam Dieva bērni, un debesu tētis mūs var paņemt opā, tāpat kā mūsu laicīgie tēvi. Tad es to ļoti piedzīvoju sajūtās. Un likās, man taču 33 gadi, kāds vēl tur opā. Bet bija tāds opā, kad es sajūtos kā tāda mazā līgiņa, kas sēž viņam tētim klēpī, un tur ir tik labi un tik silti. Un tik mīļi un gaiši, kad negribas turienes izkāpt ārā. Tas bija ļoti spēcīgi. Ja pirms tam bija tāda sajūta, ka es esmu un Dievs, tad tagad ir es un Dievs, ka mēs esam blākus viens otram. Un tas ir pavisam cits spēks. Inkaunterā atbrīvošanas laikā bija jāraud gandrīz visu laiku, un pēc tam ar grupiņas biedreni runājot pie pusdienām, mums abām likās, ka mēs esam sporta zālē bijuši. Un tāds nitīgi daudz spēks tika patērēts. Un dzenot arī ārā nespēka garu, un bija dažādas izpausmes, tur roka raustījās un dziļas izelpas. Izpausmes jau it kā nav būtiskas, bet tad, kad tu pats to piedzīvo, tas ir vēl tāds lielāks apliecinājums tam, ka tiešām tas notiek pa īstam. Un par disenīti. Es jau zināju, ka es lekšu vienalga, ko es tur jutīšu, tajā mugurā vai es nejutīšu vienalga lekšu. Tā arī es biju. No sākuma līdz beigām es ļoti priecīgi biju. Un bija tādi brīži, kad tiešām man nesāpēja tā mugura. Tas nozīmē, ka Dievs dziedina, man gribējās vēl un vēl.
dejot. Un vīzijas daļā es saņēmu nu, stiprinājumu, caur, nu, Dievs runāja caur kalpotāju, kad tu varēsi argumentēt, vienmēr man tādas problēmas, nu, es jau nevarēšu argumentēt, es nevarēšu pateikt tam cilvēkam par Dievu, nu, tā argumentēti, tad man bija problēmas, es saņēmu stiprinājumu, kad es to varēšu. Un vēl vakar, atbraucot mājās, es sapratu, kad, nu, tas, kad Dievs man ir ļoti, ļoti organiski iekšā, kad, piemēram, tāda situācija, man zvana vecmāmiņa pēc inkontera, un viņa tā kā tic Dievam, tā kā netic, un tad viņa tā saka, nu, lai Dievs to palīdz. Un es parasti tā nosu teiku, nu, pie sevis nodomājus, nu, jā, vai neko neteikusi, bet tagad viņa saka, nu, protams, ka Dievs palīdzēs, kurš gan cits var palīdzēs, ka viņš. Un vēl arī, nu, vakar bija tā, ka mēs ar dēlu ejam, esam ārā, un viņš saka, o, es esmu pazaudējis 100, nu, labi, ejam viņus meklēt. Un man pilnīgi tā automātiski, nu, palūdzam Dievu, lai mums viss izdodās, jo es nekad, nu, par tādām lietām, nu, neesmu lūgusi. Tas vienkārši organiski tā notiek. Es vienkārši ar emocijām, es ļoti, ļoti piedzīvoju Dievu, un viņš ir tāds, tā kā, nu, tāds liels, liels tāds siltums manī visu laiku. Un, un vēl arī tas, ko es šodien sapratu, kad es taču kopš piekdienas jau vairākiem cilvēkiem esmu pateicis, ka es viņus mīlu. Es esmu rakstījis vēstulēs īziņās, čatiņā, bet pateikt acīs, tas ir pilnīgi kaut kas cits, un tas nāk ļoti viegli. Paldies Dievam un mācītājiem un kalpotājiem par iespēju būt 3 dienas tādā priecīgā, pozitīvā un Dieva mīlestības piepildītā gaisotnē. Paldies jums!